Re, viss ēters ir te! Eiropas parlamenta juridiskā komiteja šodien balsojumā atbalstīja ieteikumu atcelt parlamentāro imunitāti Eiropas parlamenta deputātam Nilam Ušakovam. Gaidāms, ka visa parlamenta balsojums notiks jau tuvākajā plenāra sēdē novembra 2. Nedēļā. Nils Ušakovs sola pats balsot par savas imunitātes atcelšanu izdošanai kriminālvajāšanai un uz to aicinās arī savus kolēģus. Lai uzzinātu vairāk, esam sazinājušies ar mūsu korespondentu Briselē Ilzi Naglu. Jā, sveiki, Ilze. Šis process ir bijis gana ilgs, tomēr vairāk nekā gads, bet tagad šķiet rezultāts ir jau tā kā prognozējums, vai ne? Labvakar, kolēģi, labvakar, skatītāji. Jā, tev taisnība. Juridiskās komitejas locekļi nobalsoja par šo te ieteikumu atcelt Ušakova parlamentāro imunitāti. 22 bija par un 3 pret, un tagad tas ies uz balsojumu tuvākajā plenārsēdē. Visticamāk būs atbalsts. Bet par ilgumu runājot, jā, Eiropas parlamentā šobrīd skata imunitātes lietas apmēram 5 deputātiem, un tas nevienam nav ātrs process. Pie tam Ušakova gadījumā parlamenta komiteja Latvijas prokuratūrai prasīja paskaidrojums 2 reizes, un tas ir visai netipiski. Iepriekš esot noticis tikai 2012. Gadā. Parasti pietiek ar 1 reizi. Atgādināšu, ka Latvijas ģenerāla prokuratūra vēlas sākt kriminālu vajāšanu pret Ušakovu, jo KNAB uzskata, ka Ušakovs savā Rīgas mēra kabinetā glabāja strateģiskas nozīmes ierīci, slēptu video ierakstīšanas ierīci, kas fiziskām personām ir aizliegts. Ušakovam plānots celt apsūdzību par šīs te preces iegādi un glabāšanu. Un tieši šo 2 apsūdzību celšanai Ušakovs Eiro deputāta imunitāte tad arī tiek atcelta. Tas nozīmē, ka tā nav universāla. Tā nevar nākt klāt vēl kādas citas apsūdzības, jo tad jāprasa imunitātes atcelšana Eiro parlamentam atkal no jauna. Lūk, ko saka pats Ušakovs. Mēs runājam tomēr par paštaisītu, pašlamētu albumu ar ielimētu videokameru, kas tika atrasts attiecīgi skapi manā publiskā kabinēta, kur es nekad neesmu neredzējis, nelietojis un ieraudzīju to pirmo reizi, kad man rādīja fotogrāfijas izmeklētēm. Un tas nozīmē, ka es viennozīmīgi uzticos uz pie kādiem apstākļiem Latvijas tiesu sistēmu un man nav nekādu bažu vai baļu vai kaut kāds bailes, ka izdošana kaut ko varētu nozīmēt manai tālākai karjerai vai liktenim. Man noteikti nav no kā baidīties. Es pats balsošu par un arī kolēģis aicināšu balsot par, lai tālāk šīs procesas pēc iespējas ātrāk izbeigtos jau atbilstoši Latvijas tiesvedībai vai kādā veidā tas notiks tālāk. Un vēl viena būtiska nianse. Šī deputāta imunitātes atcelšana ļauj Ušakovam turpināt darbu kā Eiroparlamenta deputātam, un tā arī nekādā veidā neierobežo viņa iespējas atkal kandidēt Saeimas vai Eiroparlamenta vēlēšanās. Un varbūt interesanti salīdzināt pagājušajā Eiroparlamenta sasaukumā, kad bija 750 deputāti, tad imunitāte atcēla 49 reizes, tad nu, tīri matemātiski rēķinot katram 15. Kolēģi? Un, protams, sakosim līdzi šīm Eiropas parlamentā gaidāmajam balsojumam par Nila Ušakova imunitāti.